Ko notiek Rīgā? Ar katru gadu arvien vairāk par Latvijas lielo talku uzzina pasaulē, un pagājušā gadā šeit bija liela konference, kur bija 40 valstu pārstāvi, kas bija palika visi ar mutēm vaļā, ja tā var teikt, kā mēs to visu darām, kā mēs to visu organizējam, jo tādā mērogā un tādā modulī, kā to Latvija dara, faktiski ir reti, kur mēs varam atrast, un ja pat nevienīgā valsts, jo tur, kur prezidents piedalās līdz pat jebkuram iedzīvotājiem un visos reģionos un visos ciemos un pilsētās, tā faktiski nav gan rīz nekur vairs. Un mēs zinām, ka jā, aktīvi te pat talko Lietuvā, mums blakus arī Ukrainā ļoti aktīvas kustības. Un interesanti, ka tieši šajā sestdienā arī būs talka gan Lietuvā, gan Ukrainā, gan Čehijā. Tā kā mēs visi zinām, ka mēs tagad piedalāmies tādā lielā kustībā arī. Es zinu, ka lielās talkas vadītāji bija pagājuši gadu Ēģiptē, kur viņu vidas kustība tiešām jautāja, bet kā lai mēs iedvesmojam savus cilvēkus? Kur mums ņemt to iedvesmu, kā jūs to darat. Un tāpēc es saku, mums ir ar to jālepojas, tā ir mūsu eksports prece. Es domāju, jāsasparojas un jāpierāda, ka tiešām 18. Gadā mēs varam būt tīrākā valsts pasaulē. Un tas arī ir tas, ko citi no mums var smelties. Mēs vairs neesam tikai tā nabadzīņa valsts, kas tikai grib kaut ko saņemt no citiem. Šī ir tā lieta, ko mēs varam visus citus, kā saka, pamācīt un iedvesmot pasaulē, kā to darīt. 2018. Gadā būs arī šī pasaules talka. Jo lielā talka iesaistās šo visu dažādu valstu vidas aktīvistu grupā, kas ar nosaukumu Let's Do It. Un 2018. Gada septembrī domāts, ka visas šīs valstis savienojas vienā lielā talkā 8. Septembrī. Nu, tā kā es domāju, ka mēs tur būsim tie, kas varēs rādīt nu, visu, ko mēs protam. Gan tīrīšanu, gan arī labiekārtošanu, kā arī padarīt to savu vidi daudz tādu priecīgāku un skaistāku, puķes, koki, nokrāsotas sētas, nu, nevienmēr tas prasa lielu naudu. Es vienmēr saku, ka šobrīd nav vairs tie laiki, kad ir kaut kāda viena oficiāla iestāde, kas tagad atbild par Latvijas tēlu pasaulē. Šobrīd jau katrs cilvēks ir tas reālais vēstnieks, jo mums ir draugi, mums ir paziņas, rādi ārvalstīs, un caur viņiem mēs varam arī to pastāstīt. Un es zinu, ka arī daudz latviešu ārvalstīs pat rīko tagad talkas jau un arī iesaist kaimiņus. Un viss, tā kā, es domāju, mēs esam ar to traki, un es aicinu ikvienu tiešām iesaistīties, sakopt to savu vietu un pastāstīt arī lietojot Facebook vai Twitter vai kādus citus kontus, lai pastāstītu ārvalstīs, kā tas notiek. Tas, man liekas, viens no tiem priekiem, ka talkas dienā mēs visi esam vienādi, visi esam kopā, mēs nekašķējamies, bet mēs kaut ko skaistu izdarām. Un tas viss iepriecina. Es tiešām esmu pat talkojis daudzkārt un to sajūtu nevar pastāstīt. Dažkārt uz dīvāna sēžot, ka jūs redzat talkas reklāmu, ai, nu kas tas par masu pasākumu, es jau tur neiešu. Bet es tiešām iesaku izbaudīt to emociju, kad no netīrības vai no vietas, kur nekā nav, ir vai nu iestādīts puķītes, vai nu ir savāk tīra daba, tas dod tādu gandarījumu, ka nu, kāpēc mums taču visiem vajag pozitīvas emocijas. Es iesaku. Ko notiek? Ko notiek? Ko notiek? Ko notiek? Ko notiek Rīgā? Nu, lūk, esam nu, jau atpakaļ, un es domāju, ka viens no jums tiek tik tiešām aicināts pārdomāt to savu sestdienas plānu. Kā noskaidrojam, tad vismaz oficiāli talka tiek atklāta pulksten 9:00 no rīta 23. Datumā, proti sestdienu, un turpinās līdz pat aptuveni 4:00 pēcpusdienā. Bet noteikti šis nav nekāds konkrēts darba laiks, kurā jums ir jāiekļaus un jāizdarties savi vēlamie vai ieplānotie darbiņi, lai sakoptu vidi sev apkārt, bet varat to darīt no agrākās rīta stundiņas, no pirmajiem rīta gaļa. Līdz pat pēdējai dienas gaismiņai noteikti. Un tad jau, es domāju, kopīgiem spēkiem mums izdosies arī padarīt Latviju daudz tīrāku un daudz zaļāku. Jo, kā vēstīja šī gada lielās talkas sauklis, tad Latvijai būt zaļākai. Un zinām arī to, ka līdz 2018. Gadam ir nosprausts diezgan tāds pamatīgs un skaļš mērķis padarīt Latviju par zaļāko valsti pasaulē. Bet, jā, dzīves sarunā arī ar talkas rīkotājiem ir noskaidrojies, ka tas
nav nemazam tik nereāls tāds sapnis, atliek vien mums visiem sarosīties, sakopt ne tikai 23. aprīlī, bet rūpēties par to, lai tā vida mums apkārt būtu tīra ik dienu un nemēslot pašiem. Un tad, es domāju, mēs pārspēsim Šveici, kur šobrīd ir pirmajā vietā, un tad jau iespējams Latvija būs tā top vietiņa, ar ko tad pēc tam izcīnīt, kas to zina, varbūt turistu kalnus vai vismaz kaut kādu lepnumu, par ko mēs paši varam arī priecāties, ka mēs tiešām esam zaļākā un tīrākā valsts pasaulē.